Labdien, draudzi. Mani sauc Raimonds, un es esmu draudzē nu, kādu laiciņu, būtībā no pavasara. Un, ko es sagaidīju no Encounter? Jāsaka tā, ka bija konkrēti mērķi, kas man bija tajā brīdī, un es zināju, kāpēc es pārdodos turp, un tā vēlēšanās bija diezgan skaidra. Tātad es gribēju satikt Dievu un tā kā atjaunot savu pirmo mīlestību, jo realitāte ir tā, ka nu, es esmu kopā ar Dievu jau ilgāku laiku, tā kā baznīca solā nosēdējis no 11 gadu vecuma, un nu, tādas tā kā ilūzijas man īsti nebija. Nu, tā kā es zinu, ka Dievs ir spēcīgs, visu varens, un viņš var mainīt jebkuru cilvēku, jebkurā vietā, un pat, teiksim tā, neiedomājamā veidā. Bet man bija iestājusies tāda, kā es teiktu, stagnācija, un tā ilga kādu laiciņu pirms es nokļuvu šeit. Un nu, bija arī vēl kādas lietas, kas, teiksim, vilkās no pagātnes, kas varbūt nebija baigi patīkamās, un kaut kādas atmiņas, kas grēki, kas bija nožēloti, kaut kādas lietas, kas bija kā izdzīvotas, bet tā bija tā kā viena tā mazā nasta, kas man visu laiku bremzēja. Un vēl viena lieta, ko es ļoti vēlējos izdarīt, tas ir tā kā arī tāds ilgstošs, nu, varētu teikt, ka tāds dzirnekmens manā kaklā, kas karājās jau no 11 gadu vecuma, par ko es sāku domāt, tas bija mans tēvs. Un es savu tēvu neesmu saticis kopš pusotra gadu vecuma. Tas bija tā kā, nu, jā, jautājums, kas mani nomāca, un ik pa brīdim es dažādiem garīgiem cilvēkiem, nu, kas, teiksim, ir mācītājs un tamlīdzīgi, jautāju, kā man rīkoties tajā situācijā. Nu, dažādas atbildes saņēmu. Teiksim, kāds teica, ka jā, noteikti jāiet un jāsatiekās un nu, tā kā jādara, bet bija arī kādi cilvēki, kas bija garīgi tuvi un it kā likās kā autoritātes, un viņi teica, ka nu, kāda jēga tev īsti, ka to nav jēga darīt. Un bija arī kādi cilvēki, ko es satiku, kas teica, jā, nu, es esmu pieņēmis tādu lēmumu, es satikos, nu, tas bija forši, kāds teica, ka varbūt nebija īpaši forši, bet, nu, es priekš sevis to lēmumu nevarēju pieņemt, un tas bija tā kā tāds dzirnekmens visu laiku. Un pat arī, kā es zinot to, kur dzīvo konkrēti mana tēva, sanāk, nu, vismaz viens no bērniem, tad es tā kā to vietu zināju, es vairāk kārtīgi savā prātā biju izspēlējis to dienu, kad es aizēju, kad es uzrunāju, sanāk, savu pusmās, un nu, teorētiski pajautāju vienkārši, nu, lai viņi iedod varbūt adresi, kur konkrēti tās dzīvo. Bija man tāda, sanāk, doma, kad es jau, nu, jā, pirms vairākiem gadiem to bija iztēlojies. Un kaut kā visu laiku grūti saņemties, grūti tā kā pārkāpt sev pāri, liekas, ka, nu, jāizdara tas, jāsakārto šis vēl kaut kas, un mācības darbs vēl kaut kas, un liekas, nu, to vienkārši grūti ir izdarīt, kaut kāda barjera. Un, tā bija viena no lietām. Otra lieta ir tāda nepiedošana un vilšanās jā, cilvēkos un arī pašam sevī. Tā bija tāda arī vēl viena nasta, kas bija uz kakla, vēl viens dzirnekmens. Un runājot par Encounter, es pieteicos diezgan laicīgi, vairākus mēnešus iepriekš, un domāju, ka visas lietas sakārtošu, viss būs pilnīgā kārtībā. Es 100% zinu, ka man tur būs viss izbrīvāts, darbi būs padarīti, un mācību jautājumu sakārtot, bet realitāte bija tāda, ka pienāca tas brīdis, vienu dienu, trīs dienas iepriekš, nu, es tiešām centos visu tās lietas iepriekš jau kārtot un darbu sakārtot, bet sapratu, ka, nu, pamostos tajā rītā, un es zinu, ka ir kaut kādas vēl dažas lietiņas neizdarītas, un tāda iezogās tāda vēlēšanās, ļoti izteikta vēlēšanās, nu, man taču vajag sakārtot, es varētu tur vienu dienu neaizbraukt, un tajā brīdī es zvanīju uzreiz, nu, brāļiem, kas man iedrošināja, un viens teica, skaidri un gaiši, ka nu, tās visas lietas pagaidīs. Galvenais ir uzticēt Dievam tās visas lietas un gan mācības, gan darbs pagaidīs. Dievs ir pirmajā vietā. Un otrs brālis teica, nu, viņš teica tā, neapzodi sevi. Vienkārši tu nožēlosi, tu nu, neaizbrauks vienkārši. Viņš pats bija bijis un pateica, ka šādu frāzi, un tas man tiešām tā aizķēra, un es sapratu, jā, visi jāpiezvana klientiem, jāpasaka, nu, es tagad tik dienas nebūšu, deleģēju tur darbus citiem cilvēkiem, un, nu, bija tās ļoti liels prieks par to, ka mani brāļi iedrošināja, un ka es varēju ar tādu, nu, patiesu prieku doties turp. Un, jā, tad pie lietas svarīgākās atziņas, ko varēju gūt, Encounterā ir tas, ka tiešām Dievs tur ir, nav šaubu, komanda ir tiešām labi sagatavota, un viņi ir garīgi cīnītāji, un tiešām prieks par to, ka mācītājs ir viņus sagatavojis, un varēja just tiešām Dievu klātbūtni. Kaut kādā brīdī varbūt arī varētu teikt, ka sajūtas varbūt nav tās, kas
mani tajā brīdī vadīja, un es varbūt tur ļoti daudz neraudāju, un nebija kaut kādas tādas pārdabiskas, teiksim, sajūtas, bet tiešām es zinu, ka Dieva klātbūtne tur bija. Es zinu, ka Dievs mainīja manu sirdi, ka viņš man atbrīvoja no nepiedošanas, no vilšanās un dažādām citām lietām, kas man bija manī sakrājušās. Un viņš darīja to caur cilvēkiem, caur to, kā viņi mīlēja mūs un vienkārši lūdzu par mums. Viņi liecināja, viņi stāstīja par savām dzīvēm, tas maina mūs. Un tiešām liels prieks, ka es varbūt daļa no šīs draudzes, kaut arī pagaidām apmeklētājs, bet tiešām prieks par visiem, kas mēs šeit esam. Un jā, tātad... Tā bija mana sastapšanās ar Dievu, atkal sastapšanās un tāda kā piepildīšanās, pieejot pie krusta, atkal es atjaunoju savas attiecības ar Dievu un tas man lika piedot kādiem cilvēkiem, ar kuriem gāja grūti līdz šim. Un tagad esmu apņēmības pilns, ka es varu arī atkal doties kopējā cīņā ar brāļiem un māsām par tiem, kas vēl nepazīst Dievu. Tā kā tā ir mana pārliecība, un tas ir tas, ko es paņemšu līdzi no Encounter. Un, jā, esmu izlēmis arī šajā mēnesī satikties ar savu tēvu. Tas tā kā lēmums ir pieņemts. Tā ir vēl viena lieta. Un, man bija arī grūtas attiecības ar māti. Tiksim, viņa pa brīdī man arī zvanīja tajā laikā un nu, stāstīja par lietām, ar ko viņa cīnās, ar veselības problēmām, vēl kaut ko. Un tad, nu, es neesmu labākais dēls, es to zinu. Bet tā vēstule, ko es rakstīju beigās, viņa bija... Tieši veltīt mātei, es vienkārši pateicu, ka neskatoties uz visiem pagātnes notikumiem, pārdarījumiem, varbūt, ko es esmu izjūtis no viņas puses, emocionāliem, tāpat arī, teiksim, ko esmu darījis pret viņu, es tiešām viņu mīlu un es zinu, ka Jēzus ir tas, kas dod šo apziņu, ka mums ir jāmīl vienam otru un visgrūtāk mīlēt tos, kas ir vistuvākie, jo viņi vistuvākie parasti visvairāk arī mūs pazīst un arī nodara mūs pāri kādos brīžos. Bet divas raksturvietas, ko es gribēju nolasīt no Bībeles, ir no Mateja evaņģēlija un viena no sestās nodaļas, 14. pants. Jo, kad jūs cilvēkiem viņu noziegumus piedos, tad jūsu debesu tēvs arī dzien piedos. Un 15. pants, bet ja jūs cilvēkiem viņu noziegumus nepiedodat, tad jūsu debesu tēvs jums jūsu noziegumus arī dzien nepiedos. Un tajā brīdī, kad man ienāca šī kārtējā reize, protams, kad atziņa, par piedošanu, tad es vienkārši, jā, es sapratu, man jāpiedod, man ir jāmāk arī tā kā saņemt šo piedošanu. Un vēl viena lieta par to, jā, par lūkšanu, par disciplīnu. Tā ir vēl viena lieta, ar ko es cīnos regulāri un bija līdz šim tāda ļoti izteikta cīņa par personīgo laiku ar Dievu. Un jebkurām lietām īstenībā. Tas ir no 7. nodaļas tajā pašā Mateja evaņģēlijā. Tad, jā, 12. pants, tad, nu, visu, ko jūs gribat, lai cilvēki jums dara, tāpat darēt arī jūs viņiem, jo tā ir bauslība un pravieša. Tātad tas bija gan vairāk saistīts ar jā, attiecībām ar cilvēkiem, bet jebkurā gadījumā tas stāsts ir par to, ka viss sākās ar mani, viss sākās ar manām attiecībām ar Dievu, un ja es esmu cilvēks, kas spēja piedot, tad es zinu, ka es spēju arī jā, darīt tiem cilvēkiem, kas varbūt man dara pretējo, darīt tomēr to labo. Un jā, paldies, ka es varēju būt Encounterā, ka es varēju būt kopā ar cilvēkiem, kas patiesi mīl Dievu, kas meklē viņu, kas vēlās arī dalīties savās atziņās un liecībās ar citiem. Paldies par iespēju būt tur.